Re, viss ēters ir te! Ugunsnelēmē mirušā vīrieša nāve tukumā nav homofobisks uzbrukums vai novešana līdz pašnāvībai, tā beidzot izmeklēšanu ziņo valsts policija. Izmeklēšana notikusi prokuratūras uzraudzībā un pabeidzot kriminālu procesu secināts – nav noticis homofobisks uzbrukums. Traģēdija tukumā notika aprīlī. Tā sabiedrībā raisīja asas diskusijas un plaša rezonansu medijos. Pie tukuma policijas ēkas piketā cilvēki izteica šaubas vai nāvi izraisīja nelaimes gadījums. Arī sākotnēji iegūtie materiāli liecināja, ka visticamāk nav noticis homofobisks uzbrukums vai cita veida noziedzīgs nodarījums, taču par to pirms informācijas publiskošanas esot bijis jāpārliecinās. Šodien raidījumā Rīta Panorāma valsts policijas priekšnieks Armands Rūks norādīja, vīrietis bijis alkohola reibumā un pats sevi aizdedzinājis. Konstatēts ir ar dažādām izmeklēšanas darbībām, tai skaitā ar izmeklēšanas eksperimentiem, ka persona to ir izdarījusi pati, pati ir aizdedzinājusi sevi, ir bijis klātesošs alkohola reibums, 1,75 promīles. Mums ir video ieraksts, kā persona pati nopērk šo te degšķidrumu, ir izņemts notikuma vietā tā pati degšķidruma pudele. Ir apstiprinājies, ka nav bijis homofobisks uzbrukums, nav bijusi novešana līdz pašnāvībai, nav nekādas saistības ar iepriekš kaut kādiem fiksētajiem notikumiem, kur it kā ir cilvēkam šie te draudi.